Re, viss ēters ir te! Pēc 72 kara stundām var droši apgalvot, ka Krieviem plānotais zibens karš nav izdevies. Tā šodien izteicies bijušais mūsu bruņoto spēku komandieris Raimunds Graube. Ukraiņiem par labu spēlējot gan Rietumvalstu ieroču piegādes, gan tas, ka Putinu neatbalsta viņa sabiedrotie, piemēram, Kazahstāna, kas atteikusies piedalīties Krievijas invāzijā. Ko varam secināt no iepriekšējās nakts un šīs dienas notikumiem jautāšu Latvijas ārpolitikas institūta pētniekam, Rīgas Stradiņa universitātes lektoram Mārtiņam Varguliem. Sveicināt, Mārtiņ. Sveiki. Šodien ziņās jau vairāk kārt esam pieminējuši Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska teikto, ka iepriekšējā nakts kaujiniekiem Ukrainas armijai būs izšķiroša un ļoti, ļoti grūta. Mēs redzam, ka kaujas turpinās, Kīva nav ieņemta, vai Putins bija gatavs tik sīvai Ukraiņu pretestībai? Jā, nu tā pirmā fāze. Pirmā karadarbības fāze, kur Krievija, es gribētu teikt, ir testējusi Ukrainas gatavību šāda veida diversantu operācijām. Tur Ukraina ir bijusi pietiekami sekmīga. Šī nakts tiešām bija ļoti izšķiroša. Un mēs redzam, ka kritiskie punkti, lidostas, vairākās pilsētās arī noteikti objekti ir saglabāti no Ukrainas puses, tātad kontroli pār tiem. Jāatzīst, ka no otras puses šis nevar izslēgt arī to, ka tuvākajās stundās, dienās Krievijas bruņotie spēki pārgrupēsies un sniegs jau plašāku, lielāku apjoma militāro triecienu pa vairākiem no reģioniem, pa vairākiem no punktiem. Līdz ar ko tajā pirmajā fāzē, kas bija ļoti svarīgi, cevišķi kā katrā kara fāzē sākums ir ļoti izšķiroši. Ukraina ir spējusi sniegt šo pretriecienu, kas ir ļoti svarīgi. Mēs redzam, ka arī sabiedrība ir diezgan mobīla. Tā ir saliedēta. Šīs garās rindas arī pie ieroču izdales. Par to liecina, ka šeit nav stāsts par to, ka sabiedrība sagaida ar atpastām rokām citas armijas karavīrus un militāro tehniku. Līdz ar ko tas gan ir kalkulēšanas elements, par ko šobrīd Kremlī es pieļauju lauz galvas. Vai Putins bija gatavs tāda, nu, tik ļoti sīvai pretestībai, vai viņa plāni šobrīd ir mainījušies? Te ir divas opcijas, kādas turpmāk varētu attīstīties. Viens ir tieši tā plaša mēroga ļoti zibenīgs ar plaša mēroga artilērijas tanku triecieniem pa noteiktiem kritiskiem punktiem. Otrs ir šāds diversantu karš, kas var ieilgt ļoti ilgstoši, kas var radīt satricinājumu, nedrošību ar potenciālo mērķi. Un tas ir mērķis abiem no scenārijiem, proti gāzt Kijevas valdību. Karš ir sācies, un tās kalkulācijas notiek katru minūti, katru stundu, līdz ar ko pretinieka spēja reaģēt noteikti šobrīd ir mainījusi to, kā Kremlis skatās nākamos soļus. Vai Ukrainas sabiedrība ir tik ļoti vienota, lai atbalstītu Zelenski un tiešām nu, ņemt vērā to, ko viņš saka? Šis ir lielais jautājums. Mums nav līdz galam arī leģitīmu datu par to, kāds ir bijis atbalsts. Pirms šīs krīzes tie dati liecināja par to, ka Zelenskam ir zinām izaicinājumu ar sabiedrības atbalstu. Tā pašā laikā to, ko mēs novērojam arī sociālajos medijos, viņa darbība, viņa palikšana Kijevā, zināms, ka ASV piedāvāja patvērumu prezidentam, kas ir arī normāla praksa citreiz šāda kara darbībās, viņš izvēlējas ir palikt. Viņš sāk kļūt par tādu nācijas tēvu, kas pavelk sabiedrību, kas uzrunā sabiedrību un kam ir ļoti liela nozīme to, kā arī sabiedrība reaģē. Līdz ar ko tas atbalsts varbūt pirms krīzes bija mazāks, nekā tas šobrīd jau sāk izskatīties. Vakardien no Ukrainas puses izskanēja runas par iespējamu pamieru. Šodien mēs neko tādu jaunu vairs neesam dzirdējuši. Tas droši vien ir atkarīgs no reālās situācijas kara laukā, no militārajām iespējām. Un tomēr, pie kādiem apstākļiem šīs sarunas par pamieru varētu atsākties? Es neredzu, ka tuvāko stundu pāris dienu laikā šīs sarunas varētu atsākties. Tieši tā iemesla dēļ, ka ļoti daudz militārās tehnikas jau Ukrainas teritorijā. Tās pieaug. Viens ir publiskie vēstījumi, mēs to varam dēvēt atkal par maskirovku vai kā citādi, bet tā militārā darbība liecina par pretējo. Un atkal šī Čečenijas potenciālie spēki, kas šobrīd tiek mobilizēti Čečenijā un potenciāli sūtīti uz Ukrainu, rada lielas bažas.
Jūs kolēģis šorīt mums, Mārs Anģāns, šorīt speciāli izlaidumā minēja to, ka šobrīd Krievijas spēki Ukrainā ir apmēram tikai, nu teiksim, nepilna puse no visas lielās Krievijas armijas. Ko tas varētu nozīmēt? Vai tiešām šī otra puse arī, nu vai teiksim, daļa no tās vismaz arī virzīsies Ukrainas virzienā, un kas varētu Putinu apturēt iespējams? Jā, tad par skaitļiem tā izlūka informācija, kas, ar ko ir dalījušies rietumu sabiedrotie, liecina par līdz pat 150 tūkstošiem pie Ukrainas robežas. Es domāju, ka nu, mazākā daļa no tiem šobrīd jau ir Ukrainas teritorijā, bet tie spējīgākie militārie spēki, kas ir Krievijas rīcībā, šobrīd ir pievilkti pie Ukrainas robežas. Kas vēlreiz un vēlreiz tikai apliecina vai es atgriežos pie tās savas sākotnējās tēzes par to, ka diversantu pirmatnējās darbības ir novērstas. Ja, tās ir bijis sekmīgas, tās joprojām notiek un tās notiks. Bet nevar izslēgt tiešām plašāka mēroga aktivitātes ar daudz spēcīgākām artilērijas triecieniem, ar militāro tehniku, tankiem un tam līdzīgi. Visur Eiropā mēs šajās dienās redzam ļoti daudz atbalsta pasākumu, protestus pret karu, tostarp arī pašā Krievijā. Vai jūsuprāt, Krievijas cilvēki, sabiedrība Krievijā šobrīd redz to patieso situāciju, kas notiek Ukrainā? Vai viņi vēl ar vienu tic Putinam un viņa, kā daži speciālistiskās melīgajai propagandai? Mm-hmm. Šeit gan nedaudz par aptaujas datiem. Pirms aktivitātēm Ļevada centrs pētījumā 70% bija pozitīvi noskaņot par Vladimira Putina darbību. CNN pētījumā pāris dienas pirms iebrukuma bija 50%, kad varētu atbalstīt zīmīgi kaut kādu militāro aktivitāti, ja tā būtu nepieciešama no Krievijas puses. Bet tas, ko mēs šobrīd redzam, un tas manā skatījumā ir reālais atturēšanas elements, proti, Krievijas sabiedrības reakcija. To, ka vienīgais, kas šobrīd var atturēt Vladimiru Putinu, ir plaša mēroga protesta akcijas, sabiedrības noskaņojums, sabiedrības nosodījums pret tām aktivitātēm. Sankcijas, Ukrainas pretdarbība, tā noteikti ietekmē kalkulāciju, bet tā neatur Vladimiru Putinu šobrīd. Līdz ar ko Krievijas inteliģences zināmu cilvēku sabiedrībā atpazīstamu, respektējumu cilvēku darbību šobrīd būs ļoti liela, tam būs ļoti liela nozīme. Proti, cik daudz tā spēs pavilkt pārējo sabiedrību un kurā pusē tā nostāsies. Zināmas iezīmes vai zināmas darbības mēs šajā virzienā jau novērojam. Vairāki cilvēki, kuri pirms tam nav izteikušies vai baidījušies izteikties, ir izteikušies un sāk runāt par to. Un šie protesta akcijas, kas jau ir, kāds varētu teikt, ka tās bija mazskaitlīgas, bet tās jau notiek. Līdz ar ko vēl kāds jauns video, kāda jauna informācija var būt pēdējais piliens lielai sabiedrības daļai, ja? Kas dienas beigās būs tā, kas patiesībā var atturēt Vladimiru Putinu no turpmākās rīcības. Lielas paldies jums par sarunu. Paldies. Cerēsim, ka Krievijas cilvēki tiešām kļūs skaļāki. Paldies. Tas tātad bija Latvijas ārpolitikas institūta pētnieks un Rīgas Stradiņu universitātes lektors Mārtiņš Vārgulis.